Šodien Liepājas domē mēs izskatām un pievienojamies labas gribas manifestam. Šodien gan es kā Liepājas domas priekšsēdētājs, parakstoties šajā manifestā, pievienojos tām idejām un domām, kuras ir ierakstītas šajā manifestā. Pievienojamies gan valsts prezidenta, gan Jura Rubiņa tekstam, lai šajā sarežģītajā laikā, sarežģītajā pasaulē mēs aicinām arī citus celt tiltus starp atšķirīgiem cilvēkiem, atšķirīgām domām un centīsimies panest pretrunu spriegumu, lai šajā valstī mēs varētu vairāk redzēt mīlestību, lai šajā valstī mēs nereaģētu agresīvi uz dažādām radikālām idejām un neiecietīgiem cilvēkiem. Protams, tas prasīs daudz pūļu, bet Liepājas domas deputāti ir pievienojušies šim manifestam un arī aicinam Liepājas iedzīvotājus pievienoties šim manifestam.